Sveiciens visiem svētdienā. Nu šodien tomēr nolēm, kad jāienāk ir tātad dzīvajā parunāt tieši ar maniem draugiem, kuri jau zin, ar ko es patiesībā nodarbojos pēdējos 5 mēnešus, un arī kuri varbūt nezin, bet varbūt arī vēlētos uzzināt. Ja? Tad runa būs tātad par kustību, kura dod cilvēkiem iespēju palīdzēt ļoti daudziem visā pasaulē un galvenokārt arī palīdzēt pašiem sev. Ja? Un, protams, pirmām kārtām es gribu visiem, kas man ir tātad pievienojušies mūsu Gift of Legacy, tātad dāvināšanas kustībā, sociālajā kustībā, kad ir ļoti labi jaunumi, jo mums ir izmaiņas. Un man tiešām iedvesmoja šodien vienu no mūsu Krievijas līderēm, vadošajām līderēm, jo viņa arī tātad it kā izteica tieši to, ko viņa jūt, un ļoti daudzās lietās man tieši iedvesmoja tas, kad mēs domājam pilnīgi līdzīgi, pilnīgi absolūti līdzīgi, ja, un tas ir tas, kas dod šo pārliecību, kad ir ļoti daudz cilvēki mums apkārt, kuri vēlās palīdzēt viens otram, kuri vēlās darīt labu un kuriem varbūt nav galvenais tikai grābt naudu, tā kā sakam, ar lāpstām, ja? Bet tā tad dot to no sirds, dot tālāk šo informāciju, kad jā, tas ir legāli, to var darīt ļoti vienkārši un sakārtojot šīs lietas ļoti vienkārši, mēs varam tātad ļoti labu rezultātu iegūt tieši šinī te savstarpējā komunikācijā, savstarpējā palīdzēšanā. Nu, runājot par Gift of Legacy, mēs zinām, vismaz tie, kas ir manā komandā, nu, neteiksim pat komandā, tie cilvēki, kuri tātad mani sadzirdēja, kad ir šāda kustība, ja? Mēs zinām, ka pēdējos pusotru mēnesi mazliet algoritms sabremzējās, jo mums tika izmainīta tātad algoritma kustība no tātad Āfrikas puses. Ja? Un lai kā mēs centāmies eiropieši aizklauvēties līdz viņiem, kad nu, tomēr tas cilvēki ir tātad noticējuši, šie cilvēki ir pievienojušies šai kustībai ar mērķi, ka tātad, nu, ja viņi palīdz, tātad arī viņiem nāk palīdzība, un, protams, šī te lēnā kustība mūs ļoti daudzus neapmierināja. Līdz ar to arī radās šī situācija, ka tiek veidota un tūlīt, kuru katru dienu varētu atvērties arī Eiropas ļoti līdzīga dāvināšanas kustība, jā, tātad no rokas rokā, no sirds uz sirdi, jā, ja tātad Gift of Legacy mēs jau ļoti daudz zinām, tad Ubuntu Love, tas būs pavisam kaut kas cits, princips absolūti ir tas pats, jā, tātad palīdzēt sev, palīdzēt citiem, jā, un tiešām sirds, ja. Tas ir tas, kas mums ļoti bieži arī pietrūkst, ja, komunicējot ar cilvēkiem, jo mēs pat nesadzirdam, kad, nu, ir tik daudz cilvēku mums apkārt, kad tajā dzīves skrējienā, tajā izmisumā, ka visam ceļās cenas, viss paliek dārgāks, bet, diemžēl, alga mums nemaz tā neceļās, ja? Tad, protams, ir jāmeklē kaut kādas iespējas, kā šo starpību izlīdzināt. Ja? Un ja jau reiz ir šāda te kustība, kur ir pierādījusi savu darbību jau vairāk kā 11 gadus, ja? Un viss ir legāli un viss notiek tātad cilvēkiem komunicējot tikai un vienīgi savā starpā, tātad neieskaitot naudas nekādās kompānijās vai pat nerunājot par kaut kādām peļņām,
Jo tas ir jāsaprot ļoti būtiski šī kustībā. Ja? Šeit mēs nerunājam par peļņu, mēs neko šeit nepelnam. Ja? Kaut vien mēs, lai paskatītos no juridiskā viedokļa. Ja jūs runājat par peļņu, tātad, ja jūs esat kādā no interneta platformā un darbojaties, ja, tad, protams, mēs runājam par peļņu. Mēs tad sākam ar kaut kādu paketi, mēs nopērkam produktus, ja, savukārt kompānija ir jābūt licencē, kompānija ir jābūt certifikācijai un visam pārējām, ja, un tur mēs tiešām pelnam, mums ir mārketings un mēs izskatām mārketingu, kā mēs varam bīdīties pa karjeras kāpnēm un kā mēs varam pelnīt. Taču, ja mēs runājam par šādu veidu kustību, ar kuru mēs varam palīdzēt tātad saviem pazīstamajiem draugiem, tā jebkuram cilvēkam pasaulē un galvenokārt arī paši sev un savai ģimenei, tad šeit nav šīs te biznesa sistēmas, ja, šeit vienkārši matemātiskas algoritmas jūs aizved no vienas pozīcijas, kad jūs ienākat kustībā, tātad jūs esat dāvanu devējs un jūs uzdāvināt finansiālu dāvanu, nu tas ir vienalga, ja jūs varat uzdāvināt arī maizes kukuli, ja, bet ja mēs skatāmies, pieņemsim finansiālā ziņā, tad mēs uzdāvinām kaut kādu konkrētu finansiālu dāvanu cilvēkam, kuru algoritms jau ir aizvedis līdz dāvanu ņēmējam. Un, protams, ja mēs pareizi saprotam šo kustību, tad, ja mēs dalamies un mēs esam gatavi tātad palīdzēt tam cilvēkam, kurš ir dāvanu ņēmējs, mēs sakontaktējamies ar šo cilvēku tieši. Ja? Un tad arī notiek šī te komunikācija ar šo cilvēku, un jūs uzdāvinat dāvanu konkrētam cilvēkam. Tad, kad algoritms jūs aizved līdz dāvanu ņēmējam, savukārt atkal ienāks algoritmā jauni cilvēki, kuri būs dāvanu devēji, un kuri savukārt jums atsūtīs dāvanas jau pretī daudz vairāk. Tur arī veidojās šī te palīdzība, tā kā palīdzības kase, caur kuru mēs varam palīdzēt ļoti, ļoti vienkāršā veidā viens otram. Ja? Un kā man arī, es taisnu noklausījos ar baudu šo sievietu, jo kad jā, es arī esmu redzējis internetu vidē, tos saucamos, nu, kas kuriem ir galvā šī te, man tikai vajag naudu, kā saka, dodiet babki, ja, un pēc tam es seju un aizēju tālāk, ja, suņi rēja un karavāna aizgāja, bet šeit ir pavisam citas attiecības, šeit ir pilnīgi jāsaprot, ka šīs ir pilnīgi cita līmeņa attiecības starp cilvēkiem, mēs šeit nenākam pelnīt naudu vai grābt naudu, ja? Mēs šeit nākam iekšā tātad atrisināt savas dienišķās problēmas pirmkārt un palīdzēt citiem atrisināt šīs dienišķās problēmas. Ja? Nezīmēšu kaut kādu biznesa plānu, cik tad nu, man tagad tos cilvēkus vajag saicināt, ja? Apkārt sev saņemšu to naudu un par viņiem nelikšos nezinis. Šī ir kustība, tas ir apmēram tā kā, kad nu, ja ūdens, ja ir stāvošs ūdens peļķē vai kaut kur, nu, tas ir ar laiku pārvēršās kuru nedzīvu ūdeni. Ja? Mēs paskatāmies uz kalna upi. Visu laiku tā tad notiek kustība. Ūdens visu laiku ir kustībā, ja? Tad jūs varat vienmēr redzēt, cik dzīdrs ūdens ir kalna upēs. Ja? Un tieši tādā veidā ir šī kustība balstīta uz šīm te savstarpējām attiecībām, tieši cilvēciskajām attiecībām, ja, un kas ir pats interesantākais, kad nu, šī kustība vairāk dod mums iespēju iemācīties pašiem pareizi skatīties varbūt vispār uz naudu, ja, jo jā, ir iespējams, protams, algoritms jūs aizved no viena līmeņa uz otru, no viena līmeņa uz otru, ja jūs to vēlaties, ja jūs gribat iet tālāk, ja pa šiem līmeņiem. Un, protams, ja jūs aiziet līdz pēdējam līmenim, tad jūsu dāvanas jau ir salīdzinoši lielas, jūs jau saņemat dāvanas vai
nu 40 tūkstošus, tātad no katra, no 8 dāvinātājiem jūs saņemat pa 5 tūkstošiem. Vai nu jaunajā platformā, tad tie jau būs 160 tūkstoši, ja? Bet nu, tas ir ambicioziem cilvēkiem, kas tiešām strādā ļoti intensīvi, veido tātad savus cilvēkus, kuri seko viņam, palīdz viņiem un strādā ar savu, tātad, nu kā mēs arī sakam, ikdienā ar savu komandu, ja, kura savukārt atkal palīdz nākošajiem cilvēkiem. Un viņu cilvēki atkal palīdz nākošajiem. Un galvenais ir tas, ka tam visam ir vajadzīgi tikai divi sekotāji būtībā. Ja mēs pareizi paskatāmies uz lietām, tikai divi līdzīgi domājoši cilvēki, kuri arī ir gatavi palīdzēt kādam. Kaut vai viņi nepazīst šo cilvēku. Tas ir pats interesantākais moments šī kustībā, kad tu nekad to cilvēku neesi redzējis. Tu nezini pat, kur viņš dzīvo. Beigās tu uzzini, ka viņš ir Spānijā, varbūt viņš ir Āfrikā. Man bija Amerikā, jā. Dotā momentā sāk strādāt Eiropas kustība. Būs ļoti daudz no Kazahstānas, no Ukrainas, no Krievijas. Tieši tur, kur cilvēkiem dotā momentā ir milzīgas problēmas. Viņi ir atslēgti no visas pasaules, viņi ir nobleķēti. Bet pasakiet man, mīļie cilvēki, vai šie cilvēki ir vainīgi pie kara situācijas? Taču nē, bet viņiem nav darba, viņi nevar pārskaitīt naudu, viņi ir atslēgti no visas pasaules tikai tāpēc, ka Krievija izdomāja pakarot ar Ukrainu. Ja? Tad kur ir vainīgi šie vienkāršie cilvēki, kuriem tagad ir tik daudz problēmu, ja, kuriem ir tāpat kā mums gan kredīti, gan ģimenes, gan viss pārējais, viņi nevar to risināt. Bet varbūt šāda kustība būs tieši tā, kas viņiem dos šo iespēju. Viņiem dos šo iespēju palīdzēt tur cilvēkiem un savukārt viņi palīdzēs arī mums šeit Eiropā. Ja. Tā kā mēs vienalga būsim tādā kā miedarbībā. Un tiešām man pašai tas tā ļoti dotā momentā ļoti ir iedvesmojis šī kustība tieši tāpēc, kad es esmu sajutusi šo atšķirību, ja. Es bieži esmu klausījusies bagātus cilvēkus, kas runā, nu, vairāk stāsta to, kā viņi to visu dara. Ja, kāpēc ir tikai 1% pasaulē cilvēku, kuri varētu teikt, ir bagāti vai turīgi. Pārējie ir vai nu vidusslānis, vai nu maznodrošināti. Ja. Tad ir tāda ļoti vienkārša lieta, ko mēs ikā galvā visi saprotam, bet mēs nemākam atrast pareizās platformas vai pareizos ceļus, kā līdz tam nonākt, ja? Vai arī baidamies, ir divas lietas. Ja? Tātad, ko viņi dara? Ja pie viņiem atnāk kaut kāda veida, tātad finanses, ja? viņas vienkārši pareizi sadala. Ja? Viņi tātad atstāja savai ģimenei un viņi atkal šīs finanses tātad pareizi ieguldot, ja? Pareizās lietās, pavairo šīs finanses, ja? Un līdz ar to arī šī dāvināšanas sistēmā ir tieši tas pats, ja mēs uzdāvinam vienu reizi dzīvē, izņemam no savas kabatas dāvanu, vai nu $100, vai nu 12,50, tas nav būtiski cik, ja? Galvenais, kad jūs no sirds saprotat, ka jūs cilvēkam uzdāvinat, ja? Nevis es tev tagad uzdāvināju, a kad tu man tagad viņu atdosi? Nē. Ja jūs neesat gatavi cilvēkam no sirds uzdāvināt, tad šī kustība noteikti nav priekš jums. Noteikti. Nevajag sevi tracināt un nevajag tracināt cilvēku sev apkārt. Ja? Jo tas dod tikai negatīvismu, tas nekad nedos pozitīvismu. Un pie negatīvismu, cik mēs labi zinām, visi nekad nenāks naudas enerģija. Un līdz ar to arī, nu, mēs tur pat, kur esam, tur arī mēs griežamies, kamēr mēs nemainam savu domāšanu un nesakārtojam attiecības ar naudu, jā. Diemžēl tā ir. Arī, pieņemsim, bieži es esmu dzirdējis, cilvēks ir turīgs, cilvēks ir bagāts. Un viņš saka, viņš jums arī atbildi, ja jūs, pieņemsim, sakat, zini, ko man tur baigā ideja, es gribu atvērt biznesu, ja, man tur vajag naudu, nu, aizliec man, ja, nu, tā kā es tur iekruķīšos, tu, es tev atdošu. Un ir atbilde ļoti vienkārši, viņš saka, jā, nauda man ir,
Bet es dotā momentā viņu nedrīkstu ņemt, jo viņa man strādā. Un parasti ir jautājums, kā tā, tev ir nauda, un kāpēc tu man nevar viņu iedot, nu, kā tev starpība, kur viņa strādā. Bet saprotiet, cilvēks tātad, ja viņš pareizi saliek lietas, un šī enerģija iet pareizi šo ciklu, ja, tad, protams, šī te visa enerģija atgriežas pie jums atpakaļ dubultā un vairāk kārtīgi. Ja. Savukārt, ja jūs viņu vienkārši tāpat kaut kur izliekat vai iztērēt, vai, nu, es nezinu, nu, vai mazums, ja, tad, protams, šī te saikne pazūd, ja, un līdz ar to mums pašiem rodās problēmas, ja. Tā kā mēs varam par šīm lietām ļoti daudz runāt, jo mēs visi par tām esam ļoti daudz dzirdējuši, ja. Bet būtībā laikam katram dzīvē ir savs tas limits, tā sava latiņa, kad mēs nonākam līdz tiem mirkļiem, kad mēs aizdomājamies, kāpēc ar manīm notiek tā, kā notiek, un kāpēc tur ar to čali man kaimiņos notiek pavisam savādāk, kāpēc viņam viss iet tik viegli un pats no sevis, a man ir jāsitās tā kā pret sienu, es taču arī daru, ja, bet beigās, ka mēs tā godīgi apsēžamies un tā sākam ar sevīm sarunāties kaut vai pret spoguli, tad tā ir, ka mēs jau nemaz nedaram, mēs vienkārši domājam, ka mēs daram, ja. Un ja mēs pavērojam šos cilvēkus, šos veiksmīgos cilvēkus, tad viņi patiešām dara, viņi visu laiku ir darbībā. Viņi māk saplānot laiku, viņš saplāno vienmēr laiku, ko viņš dara no rīta, ko viņš dara pusdienu laikā, kur viņš brauk. Atpūsties, kad viņš brauks atpūsties, ar ko viņš brauks atpūsties, cik daudz tad viņš tur iztērēs, tad, ka viņš atpūtīsies, un to pārējo, ja viņš atkal jau ir ielicis jau nākošajās kustībās, ja, tā kā, jā, ja mēs tā godīgi parunājam paši ar sevīm, tad, nu, mēs paši ļoti ātri atrodam atbildes uz saviem jautājumiem, un visiem iesaku, kas tiešām jūt, kad var palīdzēt visiem cilvēkiem, kuriem ir vajadzīga palīdzība, nu kuri tanī brīdī ir tajā stadijā, kad mēs varam palīdzēt, ja, tad vienkārši sazinieties ar manīm, es pastāstīšu vairāk, kas ir šī kustība, kā viņa strādā, kā tajā var nokļūt, jo te nevar nokļūt, tā kā parasti kompānijās šeit var nokļūt tikai vienīgi pēc individuālu uzaicinājuma, jo šis ir vairāk kā klubs, ja, līdzīgi domājoši cilvēku klubs, kurā tad arī cilvēki savā veidā arī komunicē un meklē iespēju, ja, gan pozitīvismam, gan arī paplašināt savu redzesloku, iemācīties kaut ko jaunu, ja, jo es kādreiz smējos, kad es pirmo reizi biju seminārā, tad bija tante, mēs vēlreiz viņu saucu pa tanti, bet tāda, no tāda enerģiska kundzīte, ja tā godīgi runājam, kurai bija kaut kur 80 gadi pāri, un viņa cītīgi tai seminārā visu pierakstīja, visu, viņai bija bieza klade, a mēs tie jaunie, sēdējām un ķērām kaifu, wow, cik skaisti, un viņš tur tā stāsta, un viss tur tā notiek pats no sevīm, ja, a galu galā, kurš tad bija vinnētājs, protams, tas enerģiskais tantuks, kurš visu bija pierakstījis, aizbrauca mājā un visu pa punktiem izdarīja, tā kā viņa to bija redzējusi un sajutusi tanī mirklī. Bet tie, kas tur plaudēja, dancoja un lēkāja, atbrauca mājā un tikpat ātri arī nolaidāmies atpakaļ uz zemes un teica, ai, nu tu zini ko, nu jā, tur jau forši viņam viss tur sanāk, ai, bet man jau tu zinies laikam jau nē, es labāk iešu rītā atkal. Uz darbu, jāuzliek mudinātājs, jāceļās atkal, oi, labi, iešu gulēt, kādi tur kontakti, kādi tur draugi, tāpat pateiks, ka es esmu muļķis. Nu, bet vai tā nav, ja? Labi, mani mīļie, burvīgu svētdienu, esiet pozitīvi, ņemiet no dzīves to, ko dzīve jums piedāvā,
Izmainiet savu dzīvi. Ja neesam izmainījuši jauni būdami, ja neesam izmainījuši, nu, teiksim, 30, 40 gados, mēs to varam izdarīt arī 50, 60 un 70. Mūsu kustībā ir ļoti daudz cilvēki 70, 65, es pat zinu, ka ir 80. Un visi darbojās ar kompjuteri un visi mācās atvērt interneta maksājuma sistēmas un kripto pārskaitījumu sistēmas. Un viss notiek, ja? Visu iemācās, tā kā mīļie uz priekšu. Un pagaidām atā, atā, līdz nākošai reizītei.